šodien došos velo izbraucienā uz Jūrmalu un tālāk vēl uz Ragaciem. Plānots nobraukt apmēram 100 km, nedaudz vairāk. Tā kā dosimies ceļā. Tagad tikai pa Brīvības ielas priekšu garām Vefam, kādreizējam Latvijas rūpniecības vienam no flagmaņiem. Milzīga teritorija te bija iekšā. Jau tagad teritorija, bet tā ne jau kā rūpnīca. Tūlīt brauksim uz gaisa tiltu. Brauksim pāri gaisa tiltam. Turisti pabrauc pretīm. Vēlā turisti. Kā nekas sēsdiena, cilvēki kaut kur dodās. Tagad pa Senču ielu līdz lielajiem kapiem. Rīgas kape, kur ir apglabāti daudz
Visādi vācu uzvārdus redz šeit. Šiem kādi Rīgas svarīgi cilvēki un turīgi, kas kādreiz ir bijuši senos laikos. Kāpaličus, ne jau kā parks sen jau daudz gadus. Tagad pa Valdemāra ielas priekšu. Pagriežos uz Bruņinieku ielu. Sliktie cilvēki ir stīklus sabēruši, maukas tādi. Nu, bļāviens, kas te notiek? Un tagad no Bruņinieka uz skolas, jo skolas izbrauksim cauri visai Rīgai līdz galam. Nu, līdz Vasarīgai. Braucam cauri Pārciņam, Esplanādē. Kreisi Rainis, Jānis Rainis, galvā spainis. Vienmēr esmu padomājis, kā mums paveicās un varbūt pat arī viņam pašam, ka viņš ir miris līdz 40. gada Krievu okupācijai. Jo ļoti liela iespēja, ka viņš varēja kļūt par kolaboracionistu. Un tad nebūtu mums pašlaik lielais Latvu dižgars. Priekšā nākošais Pārciņš. Ar kanāla laiviņas, kas
vadā turists. Šī ir vieta, kur ir uzfilmēta epizode no filmas Sapņu komanda 1935. Te mums basketbolisti, aktieri gatavojās braucienam uz Ženēvu. Skrien krosiņu šito vietu. Pāri pretīm Nacionālais muzejs. Reklāmams izrādēs Godardienas silmačēs. Tuvojās Jāņi. Jāņi izrāda. Un braukšu augšā Zvanču tilta. Braucam pāri Daugavai. Esam Pārdaugavā. Esam Tīpsalē. Otrā pusē sanāk laikam. Bez šī kanāliņa rekur ir Tehniskā universitāte.
gar botānisko dārzu. Dodamies tālāk uz priekšu. Jūrmālas veloceliņa virzienā. Kreisi botāniskais dārzs. Daudz interesantiem augiem. Vielas, kas skatās, liekas, ka vienkārši kaut kāds aizaudzis parks vai mežs. Bet gan jau tur ir skaisti. Kādreiz ir bijusi gruzīnu virtuve. Izskatās, ka viņi ir atkal. Izskatās, ka tur pat ir saklots iekšā. Nu re, tagad dodamies jau gan rīt, jau esam uz Jūrmālas veloceliņu. Šopat gandrīz vai varētu nosaukt par Jūrmālas veloceliņu sākumu. Gluži jau nav tāda liela. Kaut kāda rūpnieciskā rajona īstenībā šeit kādreiz bija. Arī tas depo ēkas vilcieni. Vismaz pa kreisi tas ir noteikti. Dzelzceļa depo ēkas. Te jau pat ir asfalts jau. Šito jau gandrīz noteikti gribās jau pasaukt par Jūrmālas veloceliņu. Velospēdisti arī pa priekšu brauc. Tagad jau pavisam noteikti, jo šeit viņš ir marķēts kā veloceliņš. Šo veloceliņu vēl padomu laikā izbūvēja tāds interesants vīrs kā Alfreds Rūbeks. Viņš bija diezgan sportisks džeks, viņam patika tenis. Arī viss kaut kādas citas sporta aktivitātes. Tas rieveklības, ko viņš sastrādāja vēlāk, tas ir cita lieta. Bet veloceliņu viņš uzbūvēja. Nu, re, kur ir vecie vilcienu vagoni stāv. Tā kā man vecāmām kādreiz teica, slimie vilcieniņi. Šitie stāv slimie vilcieniņi. Ko dodamies uz priekšu par šo veloceliņu.
līdz pat Jūrmalai. Pirmā stācija manā ceļā Zolitūde. Ir tādā saukt Zoļuks. Salīdzinoši jauna stacija. Tika uzbūvēta, atvērta padomu laikā. Senos laikos tāda nebija. Pusē mikrorajona Zolitūde vajadzēja staciju. Un priekšā nākošā stacija manā ceļā Imanta. Uz priekšā tunelis, kam jābrauc cauri. Parasti tunelī vienmēr ir daudz ūdens, jo viņš laikam ir neveiksmīgi kaut kā uzbūvēts, ka pašā apakšā tunelim sakrājās ūdens. Nu ko, kā būs šoreiz? Daudz nav, bet labs tomēr ir. Citreiz tā, ka ir ritīgs peļķis, bet un dodamies pa šo brīnišķīgo veloceliņu tālāk. Kā jau parasti te vienmēr kaut kādas aktivitātes cilvēki skrien, brauc ar velo, parasti no rīta vairāk skrien. Tā kā arī tagad var redzēt, skrien, soļo un kaut ko dara. Vēlāk jau parādīsies ļoti daudz velobraucēju. Un šeit ir vieta priekšā, var redzēt, cilvēki ņem ūdeni. Nezinu, kāpēc viņi visi ir iedomājušies, ka tas ir avota ūdens. Tas vienkārši no ūdens vada. Ārā ir pielikts krāns, ko var dabūt no pilsētas ūdens vada ūdeni. Es esmu pāris reizes arī vienkārši, ka brauc velosipēdu un kad pietrūks un ka vajag šeit paņēmis. Bet te vienmēr ir ļoti daudz kalnām, rindas stāv. Ņem ūdeni. Dīvaini.
Un priekšā nākošā stacija – Babīte. Šī ir Babītes stacija. Bijām Imantā, tagad Babītē. Gandrīz tā kā slavenajā vecajā Jārāna Porganta raidījumā un arī dziesmā Imanta Babīte nepietur. Un te pa kreisi Pirmā pasaules kara piemiņas plāks un karavīriem kritušajiem te Babītē. Kaujas bija netāli, jā. Principā šeit pat jau arī bija tās kaujas. Nu re, zīme iesākās Jūrmala. Esmu klāt Jūrmalā. Vilciens arī brauc garām. Kā bija plānots atbraukt uz Jūrmalu? Varētu braukt, griezties riņķī, braukt atpakaļ. Bet nē, plānots tālāk aizbraukt. Cauri visai Jūrmalai. Vēl tālāk nedaudz līdz Ragaciemam. To arī darīsim. Sākās Jūrmala, beidzās labais veloceliņš atjaunoties, sākās šitāds vecais, šitais ir vēl no veciem padomu laikiem, no Rubika būvētā. Priekšā nākamā stacija manā ceļā. Tā ir Viedaine. Šeit es braukšu pāri Zelsaram. Došos līdz Jūrmalas šosei un tad pāri pār tiltu, pār Lielupi, Jūrmalā iekšā. Tagad te ir atjaunots veloceliņš pa kreisajā pusē. Var baigi forši braukt, patīkami, mierīgi. Vēl nesen pāris gadus atpakaļ celiņš nebija, bija vienkārši trotuārs. Tad es braucu pa ielu. Iela arī te ir klusa, mašīnas ļoti maz, nekas traks nav. Bet nu tagad foršāk.
Tagad braukšu augšā uz Jūrmalas šosei, Lielupas stilu. Priekšā Lielupa un Jūrmala. Priekšā labajā pusē Līvu akvaparks. Tur ir Līvu akvaparks. Esam lejā, esam tātad Jūrmalā. Priekšā atkal manā ceļā ir stacija. Šī ir Bulduru stacija. Kur viņa? Esam pār dzelzceļam. Un aizbrauksim nedaudz līdz jūrai. Mums pauzīt minūtes. Esmu Bulduros. Ir jūras pie Bulduru glābšanas stacijas. Pēc 2 minūšu pauzes dodos tālāk. Tagad tikai cauri visai Jūrmalai.
Turpinam braukt pa Jūrmalu. Savas pusēs skaistas mājas. Te priekšā būs interesants objekts. Nobraukšu viņam speciāli garām. Jūrmala, privāta māja. Izskatās diezgan lepna. Un objekts Pētera I statuja. Lūk, kur viņa. Ritīgi liela 4 metru augsta statuja. Un atzīmēšu, ka tā nav kaut kāda, teiksim, tāda paštaisīta, kaut kāda entuziasta uzbūvēta statuja. Šī ir oriģinālais Pētera I piemineklis. Lūk, kur viņu var redzēt aiz muguras. Kurš šis piemineklis tika uzstādīts Rīgā 1910. gadā. Es ātri apstāšos nedaudz. Zinu, ka nav smuki filmēt svešs īpašums, bet nu labi tomēr. Tātad statuja tika uzstādīta Rīgā 1910. gadā. Un viņa bija tajā vietā, kur tagad ir brīvs piemineklis. Tieši tajā vietā tur bija šis piemineklis uzstādīts. Un atklāšanā toreiz piedalījās, pat bija atbraucis no Pēterburgas toreizējais Krievijas cars Nikolais II. Šī pieminekļa atklāšanā. Jā, tā kā interesanti. Nu, un tu pasties, šitais ir ritīgs Krievijas impērijas mīļotājs čals. Reku viņam ir jauna statuja parādījusies. Jā, es mājās izpētīšu, kas tas ir. Man tā liekas, ka es zinu, kas tas ir. Bet nu labi, izpētīšu un tad pierakstīšu klāt. Nu jā. Nē, pabeigšu par Nikolai, par to Pēteru. Tātad 10. gadā, kad viņi uzstādīja to Pētera I, tā viņš tur nostāvēja 5 gadus. Sākās 14. gadā Pirmais pasaules karš, un 15. gadā Rīgai tuvojās vācieši. Vācu karaspēks un toreizējie Rīgas saimnieki, vadītāji, pārvaldītāji izdomāja, ka piemineklis ir jāevakuē uz Pēterburgu. Paņēma, noņēma, ielika kuģi un veidos Pīteru. Tālu netika, pie tālēļas kuģis nogrita. Pēters nogrita zem ūdens jūrā. Pēc tam kaut kādos 30. gados, ja neatkarīgā Igaunija, pieminekli bija izcēluši ārā. Un mūsu neatkarīgās Latvijas valdība, nezinu kāpēc, viņu Igauniem atpirka. Es kaut kur lasīju par 15 000 kronām Igauni. Bet tā jau viņš arī nekur netika izstādīts, viņš tika atpirkts un kaut kur nolikts vienkārši. Tad jau nāca pēc 10 gadiem padomu vara, un tiem vēl vairāk Pēters I nebija vajadzīgs. Bet nu arī viņš kaut kur bija nolikts, gluži iznīcināts nebija. Un tā, ka bija 90. gadi, atkal bija Latvija neatkarīga, tad viens ebreju uzņēmējs viņu pa savu naudu atjaunoja. Bija vēl 2001. gadā, kad bija Rīgai 800 svētkiem, viņš bija nolikts
nolikts 3 dienām Kronvalda parkā, cilvēku var apsīties. Un pēc tam, tad bija interesanti. Un tad viņš tika novietots Teikā, vienā daudz dzīvokļu mājas pagalmā, autostāvvietā. Pats to redzēju. Tas bija Brīvības ielas, var teikt, tas Brīvības ielas skaitījās. No Brīvības ielas iekšā mēs pagalmos. Bija aizbrauc, apskatījos, redzēju. Nu, re? Nu, un tagad viņš vairākas gadus kā ir šeit, Jūrmalā. Vai tas Džoriks pats dzīvo, vai viņš kādam viņu pārdevis, vai iedevis, vai uzdāvinājis, nezinu. Man interesē, kas tas otrs, vai tas ir tas, ko es domāju, tas bijušais Rīgas mērs, vai nē. Nu, pārbaudīšu mājās. Vēl rudenī tāds nebija, tā otra statuja. Un Jūrmala. Braukšu cauri Jūrmalai. Sabraukuši cilvēki. Atpūsties, lai gan ir augsts. Tāda atpūta. It kā 14. jūnijas. Vasara. Bet ir augsts, cilvēks staigā jakās. Arī man tā bišķiņa dzēsta. Nejārāda kaut kāds 15 grādus temperatūra. Priekšā Jūrmalas domas ēka. Šeit pēc tikko notikušajām vēlēšanām atkal pie varas atgriezās Gatis Trūksnis. Viņš ir bijis vairākas reizes mērs, viņš ir mests nos, viņš visu kaut kas ar viņu darīs. Iesāks ar Valciems un kāds, viņš atkal ir mās. Un arī Jūrmalniekiem patīk. Kreisā pusē ir atkal stācija. Tā ir Dubultas stācija. Tā kādreiz padomu laikā tika uzbūvēta kā tāda ļoti moderna ar šo te izliekto jumtu. Atpakaļ ceļā nobrauks pa to pusi. Tuvāk redzēs. Un te kaut kur bija kādreiz padomu laikā kino Vētra. Vai tik pat ne šinī ēkā. Man tā šķiet, ka vai tik šinī. Laikam šinī pašā jau arī bija. Esmu bijis tur.
Te priekšā uz stūra šī te mājiņa, pārielēt šī te. Tā ir mājiņa, kur kādreiz senos laikos vasarā ir dzīvojusi man mamma, vecā mamma, savu brāli. Vecā mamma īrēja šo istabiņu tajā mājā. Braucu vasarām atpūsties. Tie bija kaut kādi 50. gadi. 50. gadu vidus, beigas. Un tagad šo posmu līdz Vaivariem brauc pa šādu ielu, nevis pa lielo ielu, bet te, kur ir privāta mājas, kā apielas. Interesanti, ka Jūrmalā šodien ir ļoti maz Latvijas valsts karoga un valsts sēru noformējumu. Šodien ir 14. jūnijas, diena, kad 41. gadā Krievu okupanti atbrauc līdz Vaivariem, pa kreisi Vaivaru rehabilitācijas centrs. Reku atkal pa galveno ielu, tagad pa šo līdz Kauguriem. Esmu Kauguros. Tikreiz šis parks atpūtas, kas vēl pagājuši gadu bija viss vienos sagāstajos kokos no aizpagājušā gada beigās. Koku redzam daudz kur mežā, bet lielākā daļa novārta. Kad bija aizpagājuši gadu baigi sagāsts. Tagad aizlaidīsim līdz Nestai vai līdz Hesītim, tur pie jūras piebrauks. Tad jau tālāk atkal. Velo turisti pretīm. Jūrmalas Lidls. Piebraukšu pie jūras Kauguros. Redz, cik smalki jūriņi. Tikai augsts ārā. Ārā augsts.
tagad došos tālāk līdz galamērķim, līdz Ragaciem. Kā pa šo te veloceliņu tikai uz priekšu. Ops. Te ir pagrieziens uz ķemeriem. Tātad tas ir šī maršruta otra versija. Otra versija to, ka pagriežās šeit uz ķemeriem, brauc līdz ķemeriem, caur ķemeriem, tad garām Sērabotiem un atpakaļ gar Kaņieri uz Lapmešiem. Un tad atkal atpakaļ uz Jūrmalu un uz Rīgu. Pirmais variants, ko šodien es arī darīšu, braukšu taisni līdz Ragaciem. Nu ko, Jūrmala beidzās, ir izbrauks cauri visai Jūrmalai. Un sākās Tukuma novads. Tukuma novads. Priekšā atkal ceļotāji. Skatās kas. Pirmais pie jūras ciems, Bīgāņu ciems. Labā pusē Krodziņš, SKO. Tas ir Ukraiņu restorāniņš. Ir būts Ukraiņu virtūte. Boršu var uzēst. Vēl šo to. Un viens ciems beidzās, Bīgāņu ciems beidzās, sākās Lapmešu ciems.
šeit iekšā pa kreisi Kaņiera ezers 1,9 km. Tev ir braukt to otro variantu, tad šeit braukt ārā. Un tagad vienu posmu tu braukšu pa ielu, pa šosei. Ragaciems ir klāt, bet es izbraukšu viņam cauri vēl līdz galam un tur pie jūras piebraukšu. Ragaciem, tas ir tirdziņš. Te pretīm divi restorāniņi. Labā pusē ribas, un otrā pusē Bermudas. Viens ar otru droši vien konkurē. Tas atgādina vienas televīzijas filmas, vienas vasaras lietas, kur bija divi krodziņi viens otrā pretī. Baltais gulbs un melnais krauklis. Tā jau laikam. Tā, esmu sasniedzis galamērķi. Esmu Ragaciem pludmalē. Iecienīties kafijas automāta stāv, tas ir labi, varēs padzert kafiju. Brauksim višķiņ lejā. Tālāk, klātās. Ragaciems. Iesim iedzert kafiju. Dodos atpakaļ. Ir nobraukt nepilni 55 km. Nu, tagad uz māju pusi. Atpakaļ ceļam vajadzētu būt tā kā nedaudz vieglākam. Tāpēc, ka šur bija brauciens pret vēju. Atpakaļ tā kā vajadzētu būt pa vējam. Nu redzēs, kā ies.
Izbraukšu cauri Kauguriem. Tad jau tūlīt uz Jūrmalu. Šito posmu nedaudz pa citu ceļu izbrauksim. Kreisajā pusē kādreiz slavenais Nemo parks. Tagad viņš ir kaut kas droši vien kā kaut kāds kempings darbojās nedaudz. Mums tur kaut kas izskatās iekšā. Kaut kas notiek. Mēs braucam tālāk. Un atpakaļ cauri Jūrmalai pa šo veloceliņu, ko uzbūvēja kāds 2-3 gadus atpakaļ. Baigi foršais. Atkal priekšā dubulta stacija. Pabrauksim bišķi pa peronu. Dubulta stacija. Piebrauksim pie ēkas, kur ir dzīvojusi Aspazija. Un te jau viņa arī sēs, skulptūra. Šī ēkā ir dzīvojusi pēdējos dzīves gadus Aspazija. Lūk, arī pašas Aspazijas skulptūra. Elza Rozenberga.
Jāņa Rāņa dzīvesbiedra. Nors jau dvasia išblėsus, nors jau širdis atvėsus, mums reikia vėl pakilti, sparnus išskleisti. Aspazīra apmeklēta. Došos tālāk. Aspazijas māja muzejs. Un atkal viena stacija. Majora. Te jau perons. Jūrmālas ledus skola. Es domāju viņu likvidēt. Es līdz nesen atceros, redzēju, ka bija ledus un cilvēki spēlē. Hokej, es lidoju. Tagad vairs tā nenotiek. Tagad pa šo velo celiņu atpakaļ uz Rīgu. No sākuma līdz Lielupē. Tālāk uz mājām. Brauc atkal atpakaļ pāri Lielupas tiltam. Un tagad jau daudz cilvēku velo brauc pretī. Dienas vidus.